Vasara ir tradicionāls starptautisko olimpiāžu norises laiks, un arī Latvijai ir pamats lepoties ar savu skolēnu panākumiem tomēr. Viena sudraba un arī trīs bronzas medaļas mūsu komanda izcīnīja starptautiskajā bioloģijas olimpiādē. Ja, trīs bronzas un trīs atzinības mēneša sākumā iegūtas spraigā cīņā ar visu pasaules valstu jaunajiem matemātiķiem. Cik grūti bija uzdevumi un vai matemātika tiešām ir domāta tikai izredzētajiem? Šos jautājumus mūsu komandas dalībniekiem vaicāja Ella Simjonova. Come to Japan and show us your talent. Aicinājumam parādīt savu talentu Japānā atsaucās vairāk nekā 600 jauno matemātikas mīļu no visas pasaules, 6 no Latvijas. Visiem izcili rezultāti. Puse saņēma bronzas medaļas, puse atzinības. Ar atzinību mājās atgriezies arī 16 gadus vecais RTU inženierzinātņu vidusskolas skolēns Adriāns. Viņi nav tā kā salīdzināmi ar skolā sastaptajiem uzdevumiem. Tur nav jārisina integrāļi, tur nav jārēķina atvesinājumi. Tur ir galvenokārt jāatrod radošs atrisinājums. Kopumā olimpiādes uzdevumi Adriānam likās vieglāki nekā sagaidīts, taču ir paškritisks. Es atrisināju vidēju grūto, bet es neizdomāju veidu, kā atrisināt to salīdzinošu vieglo uzdevumu. Tā kā tas bišku sirdsāsts. Nekas gaidīšu nākamā gada. Vienlaikus ir arī lepnums, jo to pašu vidēji grūto uzdevumu no 600 dalībniekiem atrisināja 100, tostarp Adriāns. Tas ir ļoti labs rezultāts, jā. Arī daudzās stiprās valstīs, piemēram, Ukrainā, to uzdevumu bija atrisinājis tikai viens skolēns. Starp mūsējiem bija divi skolēni, kas bija atrisinājuši to uzdevumu. Matemātika Adriānu aizrāva kopš pirmās klases. Arī pēc absolvēšanas viņš apņēmies studēt RTU saistībā ar datu analīzi vai mākslīgo intelektu. Visām tēmām šajā te olimpiādē patiesībā ir diezgan liels pielietojums reālajā dzīvē. Piemēram, skaitļu teorija viena no šīm četrām tēmām. Viņa ir tā kā bāze mūsdienu informācijas aizsargāšanai un drošām sarunām cilvēku starpā internetā. Arī mūsu komandas vadītājs savulaik ir bijis daudz starptautisko olimpiāžu dalībnieks. Tagad Kims Georgs mācās Kembridžas universitātē. Paralēli, klātienē vai attālināti, ar visu sirdi un prātu palīdz Latvijas jaunās matemātiķu paaudzes skološanā. 110 valstu konkurencē mēs bijām pa vidu, mums bija 55. Vieta pēc punktu kopsumas, bet es teiktu, ka tuvāko gadu laikā es centīšos izdarīt visu, kas ir manos spēkos, un arī citi olimpiešu pārstāvji darīs visu, kas ir viņu spēkos, lai paceltu Latviju līdz top 30, jo es uzskatu, ka tas ir mūsu spēkos to izdarīt. Nevarēja nepieskarties jautājumam par šī gada eksāmenu rezultātiem, kur 9. Klašu beidzējiem viszemākie rezultāti ir bijuši tieši matemātikā. Katrs bērns var saprast matemātiku optimālā līmenī bez problēmām, ja viņš velta tam laiku un viņam ir labs pedagogs, kurš viņu iedvesmo un ieinteresējā tajā priekšmetā. Jo matemātika ir balstīta uz logiku, jo mums instinktīvi ir jāspēj domāt loģiski. Mūsu komandas vadītājs aicina nenovērtēt par zemu izglītības sistēmu. Viņaprāt, jebkurš Latvijas skolēns, kurš labi tiek galā ar matemātikas augstākā līmeņa eksāmenu, ir konkurētspējīgs ar citu Eiropas valstu spēcīgākiem studentiem. Ella Simjonova, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.